ka arī spēlētāji kaut kur to spēku atrada, kas šodien tajā trešajā trešdaļā nesalūz. Jā, jā, jā. Es domāju, saprat arī, ka kā te štruntīgi vārti mums trešajā periodā, ka pēdējā spēlē 25. Sekundē jau iemet, nu, atkal tas pats. Pirmā spēle, trešais periods 0-5, pēdējā spēle 0-4, nu, bija jāiemācās kaut ko. Runājam, nu, šodien viņi saprat, nu. Daudz mūsu, varbūt, tiem tehniskākajiem spēlētājiem izdodas tos piespiest pretniekus noraidīties, bet arī pašiem trešā. Tas bija spēļu plāns, jā. Tas bija plāns, jā. Spēlēt ļoti agresīvā ripa, jālēni uz vārtiem, lai viņi pelna. Rīt spēle trijos, kādām domām gaidam, kā ir iespējams vispār atjaunoties un vai ir iespējams atjaunoties? Es nezinu, ir vai nav.